Es nezinu, jūs redzat vai nē, bet nu jau es kādas minūtes 5 stāvu upītē, iebricis starp nēģiem. Ja tā godīgi, tad pirmo reizi ar viņiem tā sastopos. Mēģināju te fotografēt, bildēt, bet laikam nekas nesanāks, ūdens atspīd baigi. Kaut ko caur polarizējošām brillēm mēģināju bildēt un filmēt, nu nezinu, kas tur sanāks. Bet smuki, nu, diezgan daudz, te varēja kādas 30 saskaitīt pirmīgi. Ņemās tu, ka dūli. Var redzēt, ka lielie ir jau ritīgi kaut kur nositušies pret oļiem. Mazie ņurņiki arī blakus. Un ode arī, protams. Ai. Jā. Smuki. Baigi interesanti tie lielie. Tāds prāvs apmeņš cilā, tā kā nekas nebūtu bijis. Paņēm piesūcās un paceļ, nu. Labi, nu mēģināsim vienu noķert. Nekad mūžā neesmu mēģķēris. Varbūt izdosies, re, kur ir viens. Nu, lūk. Tāds viņš ir. Nu labi, vēl vienu patraucēsim, tā gan viss. O, šitais tāds liels. Tā dod uz atpakaļ ar asti. Ritīgi. Jā, nu notraumēt. Pats jau viņš sev savaino. Kaut kur viņš dodās, pasties. Vēders galīgi brūns. Reku sāno žauniņas. Ar tā viņš elpo. Un tagad ar tā viņš man mēģināja nobučot. Nu labi, pietiek. Vaidies. Meklē savu partneri, kuras pirmīt iztraucēja. Viss. Dzīvojās tālāk.